transaction sector ar pe o menem që tri astëndës i nëjëcis jarmo i loja. Nosu ka alës të jatës dhe gjau i starjes. Ja šis krējiens tiktu izspēlēts uz papīra, tad Jurkevičam būtu pirmā vieta, Žilnerovičam otrā pēc viņu rezultāte. Bet finišā redzēsim, kādi būs rezultāti un kādi būs vietu sadalījums. Nedaudz uzlabojas rezultātu 52-63, viņi ir projām trešā. Aiz mūsu Palamekas un Kovalas. Kā sveikšana sektorā, latiņa pacēla 5 metra augstumā. Un Veiko Krisks, Igaunijā. Turpināt sacensības uz 5 metru augstumā novietotās latiņas. Un vadībā ir polijas sportis Krišjans Zeļevskis. Un viņam sako mūsu cīmiņš no Marokas, Saīd El-Atā Atmanī. Un atkal ir notikos vadības maiņa, 3000 metru skrējumā. Kādējais ābojas kolēcības veikts 3000 metru spēļu. Un Veiko Krisks veiksmīgi tiek vēl ar 5 metru augstumu. Un vadībā atkal izvirzās mūsu ciemiņš no Marokas, Saīd El-Atmanī, numur 54.
ir tuvu 67 metru līnijai, kur ir Ādaras Palmeikas raidītais šķērps. Tuliņ novērosim, kāds tad ir viņas rezultāts. Pirmajā metienā viņiem bija 55,87, tagad noteikti labāk, jo apmēram 58 metri. 58 metri, 17 centimetri. Madara Palameika joprojām līdere. Un skrējā vadībā vēl ar vienu ir Marokas pārstāvis Saīd Elatvani. Un atkal maiņa. Vadībā izvirzās sportists numur 51, tas ir Polijas pārstāvis. Kristians Zelieskis. Un otrais Dimitrijs Jurkevičs un vēl divi apļi līdz finišam. Sektorā veiks Maksims Mazuriks no Ukrainas. Metenām gatavojas. Polijas pārstāvis un pēdējais aplis. Dmitrijs Jurkevičs cieši aizmugurās Kristianam Zelenskim. Noslēdzošais aplis 3000 metru skrējienā. Toļiņa es uzzināsim pirmo uzvarētāju šīs dienas Rīgas kausa sacensībās. Jurkevičs izvirzās vadībā. Ne, atvainojos? Vēl ne. Vēl ne, bet... Un tuviņ būs finiša spurts. Skatītāji, palīdzēsim ar atbalsiem, ar atbalsiem! Izšķirošie 100 metri cīņā par 3000 metru skrējienu uzvarētāju titulu! Un uzvara šodien mūsu cieviņš no Polijas. Aplausi viņam! Krištofs Zeļevskis, otrais Dimitrijs Jurkevičs un trešajā vietā cieviņš no Marokas Saīd Elatvani. Čermešnā bez lielām izmaiņām, tātad Palmeik 5.17. Savots. Un vēl, and now a small interview with the winner. It's a half-only Polish and congratulate you. It's your first time in Riga Cup. This is my first time. Plain talking, take us so far, take us so far.